2. vidzemes brigādes atbildības rajonā. Šīs ir gada noslēdzošās mācības, Zobens 2020, kur tad bataljoni trenējās tos taktiskos uzdevumus, kas tika iedot no brigādes štāba. Un šīs ir tās mācības, kad piepalīdzot 3. brigādei, mēs novērtējam katru bataljonu apmācības līmeni. Pirmais, teiksim tā, kas sākās jau visu naktī. Jau izvirzīšanās no bāzes teritorijas un ieņemšanas patrušbāzes. Un principā uzreiz kā patrušbāze ieņem, tā līdz ar to gatavošanās uzreiz nākošajam uzdevumam. Tā kā atpūtas pilnīgi nekādas vēl nav līdz šim brīdim. Esam izgājuši pirmos uzdevumus, kas ir slēpņas un novērošanas posteņas. Atgriežušies apakaļ, pēduši un principā uzreiz uz nākošo uzdevumu. Jau gatavojās saņemt pavēles un atkal iet uz nākošajiem uzdevumiem. Pretinieks ir labi informēts un tāpēc viņš ir labi spēcīgs un jau zina, kur mēs esam. Un viņš jau sāka pretslēpt darbībām, tāpēc mums ir vairāk ko iespringt. Uzreiz norēģēja saprat, kā pretinieks strādā un tad bišķi pagriezām slēpnis jau pret pretinieku. Zobena 2020 ietvaros mēs veicām mācības, rolu viens izspēli, kurā imitējām cietušo ievešanu un aprūpi, kā arī sagatavošanu augstāka līmeņa aprūpē. Strādāt ar aparatūru un stabilizējot cietušos. Mācībās piedalījās zemesargi, kas ikdienē ir saistīti gan ar medicīnu, gan nav saistīti ar medicīnu. Un cietušos mums ieveda tieši no kaujas lauka, kur mēs arī sadarbojamies ar kainieku vienībām. Šajās mācībās piedalījās pārstāvi no visiem 5 vidzemes brigādes bataljoniem. Tā jau ir kļūst kā tradīcija, kad Igaunijas bruņoto spēku, šajā gadījumā šogad Kaitslī, piedalījās šajās mācībās kā pretinieks, kur tad ar savām darbībām taktiku palīdzēja mums izpildīt šos mūsu taktiskos uzdevumus un mēs varējām tad pārliecināties dabā šo taktisko uzdevumu izpildes kvalitāti. Igaunijas bruņotie spēki brauc pie mums atbalstīt mūsu mācības un savukārt mēs, tad, kad viņiem ir šīs gada noslēdzošās mācības, mēs dodamies pāri robežai un atbalstām viņus, spēlējot viņu gadījumā tad arī pretinieku. 2, 4, 4, 5, 0, index. Pulled. Battle was quite awesome. So we had a mission to take this object and we planned it quite well and executed quite well as well. But I gotta say that a lot of Latvians surprised us. On our way here, we had more ambushes than we expected, pretty good ones. And also Latvian units here used very excellent decoys. So we went for those decoys as well. So I think it was quite good battle on both sides. Man visvairāk atmiņā ir palicis tieši tās zemesarga emocijas, kas ir pēc uzdevuma izpildes. Tas, kā viņi stāsta, kā ir viņiem gājis, kad viņi ir ļoti labi pārsteiguši pretinieku un kad viņi ir sasnieguši savējos tos mērķus, ko viņi bija izvirzījuši sākumā. Varbūt lieta, ko varētu uzlabot, ir tā savstarpējā koordinācija tieši saistībā ar sakaru izmantošanu, visas sakaru procedūras. Ir liels prieks, ka zemesargu aktivitāte šajās mācībās ir bijusi ļoti liela. Tas ir ļoti laba platforma mūsu apmācību instruktoriem strādāt un pašiem pilnveidoties. Esam dažādos apmācību kursos instruktorus sagatavojuši, viņi ir mācījušies, bet šeit šādās mācībās reālā apvidū viņiem ir ļoti laba iespēja savas gūtās teoretiskās zināšanas ir pielietot praksē. Tāds personīgi, kā brigādes virsežants, gribu pateikt visiem instruktoriem, kas ir devuši savu artavu šo mācību norisē, liels paldies! Turpināsim, pilnveidosimies mūsu valsts aizsardzībai. Mēs kļūsim katru dienu arvien stiprāki, profesionālāki, lai mums izdodas. Pirms mācībām mums ir mērķi, samērā detalizēt pa jomām, un tas, ko es esmu redzējis, dzirdējis, tad sajūtas un iekšējais vērtējums ir labs. Protams, pēc noslēguma ceremonijas mēs dosimies ar visu līmeņu komandieriem uz sanāksmi un iziesim cauri un gribēšu dzirdēt tad viņu sākotnējos iespējas par to, kā mums ir veicies. Un tai pašā laikā arī vērtētāji, kas tad ir no citas vienības, būs klāt un arī viņi dos savu sākotnējo vērtējumu par to, kā mums ir veicies. Zemesarga brīvprātīga organizācija ir spēcīga, motivēta un vienmēr gatava izpildīt savus uzdevumus. Un ir svarīgi, ka šī motivācija, vēlme aizsargāt savu valsti nesamazinātos, tāpēc ir svarīgi, ka mēs atrodam no savu privātā dārgā laika, arī laika zemesardzei un kopā ar saviem instruktoriem, komandieriem trenējamies tiem uzdevumiem, kas mums ir noteikti ar likumu. Es novēlu, lai mums ir izturība, pacietība un vēlme visu laiku sevi individuāli pilnveidot un pilnveidoties kopā arī ar savām vienībām.
ne tikai mācība laikā, bet arī gatavojoties, mēs ļoti cieši un pastiprināti komunicējām ar civilo sabiedrību, lai viņus mierinātu, stāstītu par tiem notikumiem, aktivitātēm, kas ir gaidāmas konkrētajā vietā, lai viņi justos droši. Sabiedrībai ieguvums ir ļoti vienkāršs, kad viņi redz, kad zemsardze ir spēcīga, daudzskaitlīga, viņa mācās dažādos apvidos, teritorijās un arī rada no vienas puses to drošības klātbūtnes sajūtu, ka mēs neesam tikai teorētiski, bet mēs esam šeit, šajā vietā.